Šajā videoklipā mēs redzējām, kā fiziskas aktivitātes atbrīvo endorfīnus, jeb laimes hormonus, liekot mums justies mazāk stresainam un labākā noskaņojumā. Šodien apskatīsim, kā vingrošana var palīdzēt pārvaldīt stresu, kontrolējot kortizolu, hormonu, kas organismā izdalās, kad tas ir stresa stāvoklī. Pirms pāris nedēļām policija mani apturēja, un kaut arī neko sliktu nebija izdarījusi, kortizols izdalās, un gan sirdsdarbība, gan elpošana kļuva ātrāka. Īsā termiņā kortizols palīdz mums reaģēt uz stresa situācijām, kā gadījumā ar policiju. Bet, ja mums pārāk ilgi ir augsts kortizola līmenis, tas var izraisīt tādas lietas, kā nogurums, bezmiegs, smadzeņu migla, samazināt imunitāte un pat nopietnas hroniskās slimības. Ir vismaz 2 veidu vingrošanu, kas var palīdzēt ķermenim tikt galā ar stresu, samazinot kortizola līmeni. Viens veids ir veikt ļoti intensīvus, bet īsus vingrinājumus, piemēram, skriešana augšup un lejup pa kāpnēm vai lekšana ar lecamauklu. Šī intensīvā aktivitāte faktiski paaugstina kortizola līmeni, jo mūsu ķermenis vingrinājumu piedzīvo kā stresu. Bet, ja to regulāri atkārtojam, laika gaitā spēja atgūties un atjaunot normālu kortizola līmeni uzlabojas, jo ķermenis pierod to darīt. Šādā veidā maksimālu piepūli veicinošs vingrinājums arī var palīdzēt labāk gulēt, jo kortizola līmenis pazeminās vairākās stundas pēc intensīva vingrinājuma. Vēl viens veids ir iet pastaigā. Pat tad, ja mēs izmantojam tikai 40% no mūsu maksimālajām pūlēm, šāda veida vingrošana samazinās kortizola līmeni un līdz ar to arī stresu. Šobrīd bieži dzirdam daudz par soļu skaitīšanu un par maģisko skaitli, kas ir 10 000 soļu dienā. Daži cilvēki domā, ka tas ir milzīgs skaitlis, kura sasniegšanai viņam vienkārši nav laika vai enerģijas, tāpēc viņi vispār neko nedara. Bet izmēģināsim kaut ko. Es tagad dodos ātrā pastaigā, tikai apli ap manu māju. Šī pastaiga ir 900 metru, nedaudz mazāk par 1 kilometru. Es to nostaigāju 8,5 minūtēs, un es spēru 959 soļus. Tātad tikai 10% no ideālajiem 10 000, bet tā beigās es arī ļoti labi jūtos. Šeit tu vari redzēt, cik soļu es esmu spērusi pēdējā mēneša laikā. Dažas dienas es sasniedzu 10 000, citās nē, bet tas joprojām bija labāk nekā sēdēt mājā. Tāpēc es aicinu viena vai otrā veidā sākt izkustēties un piefiksēt, vai stresa līmenis pazemināsies.